atrodamies ratnieku māju, mājvietas apkārtnē. Tur kādreiz tajos kokos māja bijusi, sen jau vairs nav, tikai pamati. Un tur pamalē ratnieku elku kalns. Bija tikko uzkāpis ratnieku elku kalnā paša augšā, nu ļoti liela brikšņa. Nekas jau daudz ko redzēt tur nav. Bet nu sen vieta kādreiz tur bijusi. Tagad viss apkārt neaugus latvāņos, tā kā ļoti uzmanīgi. Vismaz vasarā tur jāiet. Tuvākās mājas Daniņa, pie Daniņa mājām atrodas arī kāds interesants kalns. Arī varētu būt senvieta. To mēs tūlīt apskatīsimies. Kalniņš daudz izteiksmīgāks un ainaviskāks par ratu kā par to elku kalnu, ratnieku elku kalnu.